Re, viss ēters ir te! Krievijas agresoram neizdosies salauzt mūsu gribu un garu, tā saka Harkivas mērs Ihors Terehovs. Krievijas apšaužu māktajā pilsētā pēc mēra teiktās aplosītas jau gandrīz 2000 ēkas. Ar viņu tikās Gints Amoliņš. Apšaužu aptvere kļūs plašāka un arī intensitāte kļūs daudz augstāka, tādēļ daudz postījumu dzīvojamo māju rajonos. Pat labam sapostīti jau vairāk nekā 2000 namu. Pret Harkivu vērsta milzīga apšaude. Tas ir genocīds pret Ukraiņu tautu, Ukrainas nāciju un arī pret harkiviešiem. Tas, ka mums šodien vispār ir iespēja ar jums sarunāties, tas ir liels mūsu bruņoto spēku nopelns. Viņi stāv līdz nāvei, atvēra uzbrukumus katru dienu. Krievijas agresors nepārstāja uzbrukt Harkivai, un šajā pašā brīdī mūsu karavīri tur pozīcijas un dažkārt dodas pretuzbrukumos, lai viņus atspiestu no pilsētas. Tas ir svarīgi, jo raķešu sistēmai Grad ir zināms darbības rādījums. Un jo tuvāk atrodas ugunslīnija, jo vairāk postījumu būs pilsētā un jo vairāk upuru mierīgo iedzīvotāju vidū, kas ir pats briesmīgākais. Bruņojuma ziņā tagad šiet nāk vairāk palīdzības no rietumvalstīm NATO. Vai jums ir kāds vēstījums NATO valstīm, to starp Latvijai? Tiekos ar mūsu karavīriem, sarunājamies, apspriežamies par pašreizējo militāro situāciju. Protams, viņiem nepieciešams smagais bruņojums, jo karot mūsu puiši prot, un viņi to ir pierādījuši. Jaunas tehnoloģijas, jauni ieroči, smagais bruņojums. Par to nepieciešamību nav jautājumu. Pat labam ļoti svarīgi ir to saņemt laikus. Vai jums ir kāds vēstījums Krievijas karavīriem, kas stāv pie pilsētas? Padodieties. Bet paklausieties, tas, ko tagad pastrādā Krievijas agresors, neierakstās mūsu, jūsu, normālu cilvēku izpratnes rāmjos. Harkiva pat labam ir priekšpostenis, kas stāv un viņus notur. Un cilvēku mentalitāte ir ļoti mainījusies. Redziet, Harkiva ir krievalodīga pilsēta. Šeit 90% iedzīvotāji runā krievu valodā. Un es nevaru noliegt, ka bija lojāla attieksme pret Krievijas federāciju. Bet tagad situācija mainīsies par 180 grādiem. Es pat varētu teikt, ka tagad attiecībā uz Krieviju Ukrainas austrumu pat ir radikālāk noskaņoti nekā rietumi. Jo mēs redzam tās šausmas, ko viņi pastrādā. Viena lieta to ir redzēt pa televizoru, bet cita pieredzēt savām acīm. Kāda gan tagad var būt šo cilvēku attieksme pret Krieviju? Tādēļ nomainīsies vēl neviena viena paudze, kamēr izdosies atrast kādu balansu. Bet tagad mūsu galvenais uzdevums ir aizsargāt Harkivu. Aizsargāt Ukrainu, sakaut ienaidnieku, uzvarēt un no jauna uzcelt Ukrainu. Разбить врага, победить и отстроить новую Украину, воссоздать её заново.